Sveiki, draugi! Atkal esam atbraukuši uz Vimbu copi, uz Lielupi. Skatos, ūdens līmenis ļoti nokritis. Šī tā reize, kur mēs bijām pirmajos divos video, identiski tā pati, ūdens nokritis. Straume arī, cik es skatījos, vairāk nav tik liela. Tas nozīmē, šodien varēsim ķert uz barību un barotavu. Tas mani priecē. Sākumā uz smalkavu fīderi galīgi nepāriesim, pamēģināsim līdzīgu sistēmu, kā iepriekš es taisīju. Pulkstens ir 4 vakarā. Šodien esmu atbraucis uz vakara copi. Redzēs, mums kaut kādas 3-4 stundas, ko varam pacopēt. Cerams, normu savilksim. Un ļoti ceru, kad arī kādu karmas punktu dabūsim, ko atlaist. Mūsu lielā izlauze konkursa ir noslēdzies. Man kanālā ir ielikts īsts video, kur ir laimētāji. Kopā piedalījās aptuveni 900 cilvēki. Liels paldies visiem, kas piedalījās. Es katru komentāru pārlasīju, ar prieku lasīju tos vārdus, ko jūs rakstījāt. Tiešām ļoti patīkami. Un jūs rakstījāt vienu lietu, un tam es pieķeršos nedaudz vēlāk. Varu pačukstēt, ka jums būs atlaides. To video turpinājumā pateikšu kādas, bet atlaides būs un būs patīkamas. Labs ir, taisam barību, metamies iekšā un ķeram vimbas. Šodien man ir līdz ļoti dažādas ēsmas. Ir gan pinki, gan baltie tārpi, gan arī garnelis. Pamēģināsim dažādas ēsmas. Paņēmu arī šīs te bumbiņas šajā reizē. Putuplasta bumbiņas peldošās. Pamēģināsim, uz ko labāk ķersies. Garneli gan parasti cenšoties mājās atkausēt laicīgi. Sadāk, ja atbrauc ar sasalušu garneli, viņa ļoti viegli jūk, kamēr nav atlaidusies smuki. Grūti ir uzpraust smuki uz āķu virsu un iemest iekšā, lai viņa pa ceļam kaut kur nenotirinās nost. Paņemam bumbiņu, uzduram uz āķa, kaut kā tā. Mazāku āķīti varbūt prasās. Bet es domāju, sākumam būs labi. Oj, kā tie pinki. Jāpārbar būs citā traukā. Nu lūk, šādi mums izskatās apakšējais āķis. Pagaidām metīsim iekšā bez barības. Pēc tam uzjauksim barību un tad jau sāksim makšķurēt arī ar to. Nu, pirmais lido iekšā. Hops! Ļoti tālu nemetam. Kaut kādi metri 20 aptuveni. Oh, augstīrina. Garām. Ar pirmo netrāpījā. Tas labi. Tā, un uz ko mūs ņēma? Uz interesantu tādu āķīti. Garneli un pinkiem. Bez barības galvenais. Metīsim atpakaļ to pašu. Jāuzjauc barība. Pagājušo reizi, kad biju karpās, man ļoti iepatikās salmo barība, tāpēc arī šoreiz pamēģināsim vimbās salmo barību. Tātad salmo vimba un salmo vimba garnele. Ot, šī, man liekas, būs laba. Šī, man liekas, šodien strādās. Uz garneli ieņem, tad arī šī barība patiks. Piejauksim klāt atkal tādus krikumiņus, kas man bija pagājušo reizi arī uz karpām. Uztaisīsim kaut ko ļoti līdzīgu, tikai ar vimbas barību šoreiz. Un vēl tam pirmo dzīvi. Ko ātri!
tieši barību taisījos jaukt. Un ir pirmā zivtiņa. Šī gan uz otru kātu. Nevis to, ko pirms tam bija copi. Un diezgan smuki pupe. Oj, ir vimbiņa. Pirmā vimbiņa šajā reizē. Tad jau zivtiņas būs. Un paņēma redzku uz zaļu mormišku un garneli. Augšējais āķis virs barotavas. Tāda nav pārāk liela, bet nu iesākumam derēs. Ķeselē iekšā. Barība uzjaukta. Izskatās apmēram kaut kā tā. Baigi interesants tāds aromāts. Viņa nevis tā kā tā asā garnele, kas daudziem ražotājiem ir, ka pilnīgi dagunā cērt. Viņa tāda maigāka garnele. Tā kā tiešām garnelei būtu jāsmaržo. Tā kā skatīsimies. Ceram jau, kad būs laba. Pēc konsistences izstās ļoti laba. Ko es bieži vien pieminu par copas vietām, kāpēc man nepatīk atklāt, kur es copēju. Tāpēc, ka pēc tam tur ir cūku kūts un pats netiec tajā vietā. Tā kā šeit. Labi, varbūt pēc video atpazina daži cilvēki. Tāpat šī ir diezgan populāra vieta, bet nu, kāpēc tā jāuzvedās? Redz, ka viss piemests pilns. Zemē pilns. Te kaut kādas plēves. Te redz, ka arī plēve. Tur tālāk. Pilns krasts ar visādiem musariem. Kāpēc tā jādara? Ko? Savācamais sevi. Man jau nebūs grūti tagad salasīt visu. Bet nu, vai tiešām tas jādara man? Vesels spainīts ar atkritumiem. Cerams, ka rezultāts būs. Karma atdos sevi. Un tas ir no manas vienas vietiņas. Pēc tam aizies tur tālāk. Tur arī izskatās kaut kāds musars. Patīrīsim upes krastus. Drīz saug zāle. Visi jaug zālē, neko redzēt nevarēs. Pirms tam viena copīte vēl bija. Kaut kādas minūtes 15 jau pagājušas kopš iepriekšējās zivs. Smuki uztirināja. Man liekas, biežāk jāpārmet, lai barība uz punkta uzklājas. Lai uzklājas punkts, un tad varbūt tās arī pienāks aktīvāks zivs. Sākumā vienkārši paveicās, ka trāpījām virsū uz galvas. Oho, cope. Ir otrā zivtiņa. Tikko tieši kātu iemetu. Un momentā uz otru kātu cope. Jo, ja ir barība, vajag biežāk pārmest. Vismaz sākumā uztaisīt smuku punktiņu ar lielāku barotavu. Un tad var pāriet uz mazāku. Labs izmērs vimbai. Tā notirinājās nost, bet šī ir šogad man lielākā, kāda bijusi. Jā, baigi smuka. Tiešā. Doja nosvērsim joka pēc. Svariņi ir. Nezinu, vai jūs redzat, bet 580 grami. Rekords, manuprāt, man ir kaut kādi 650 kaut kas tāds. Bet tāpēc tās smuka zivs. Otrā. Stundu jau būsim nocapējuši. Pagaidām divas vimbas ir, bet ir bijušas vēl copis. Un tā lieta, pa ko jūs gribēju pateikt, jums būs atlaides. Sadarbībā ar Salmo veikalu es sarunāju no 7. aprīļa līdz 14. aprīlim, iepērkoties jebkurā Salmo veikalā pie kases, nosaucot kodu COPI Latvijā TV, jūs saņemat 20% atlaidi visiem feeder koncept distance kātiem, feeder koncept distance extra heavy kātiem, kā arī feeder koncept pilot spolēm. Tātad visām šīm precēm 20% atlaide. Un, protams, Salmo veikali visā Latvijā nav, lai neapceltu manus attālākos sekotājus.
iespēja arī mājaslapā. Mājaslapā tātad Salmo LV, kad būsiet noformējis grozu, varēsiet ievadīt promo kodu COPE Latvijā TV, redz kā uz ekrāna tieši šādu kodiņu, un arī saņemsiet 20% atlaidi iepriekš nosauktajām precēm. Un tas arī vēl nav viss. Ja jūs nepaspēsiet līdz 14. aprilim iegādāties jums interesējošās preces, tad iespēja būs arī Ķīpsalā izstādē, ja nemaldos no 14. līdz 16. aprilim. Tur būs Salmo stends, un tur arī būs Salmo šīm precēm 20% atlaide. Tad kā ļoti daudz no jums rakstīja komentāros pie konkursa, ka gribat šos kādus jau ļoti sen, bet nu es sapratu to, ka nu, konkursā visi neuzvarēs. Mēģināju kaut ko sabīdīt ar Salmo un redz, kā mums izdevās. 20% atlaide šīm precēm diezgan laba, diezgan laba. Tā kā, ja sen kārojāt iegādāties kādus no šiem kātiem, no šiem pašiem, ar kuriem es copēju, vai arī spolēm, tad dodieties uz Salmo mājaslapu, kodam jau jābūt aktīvam. Paskatieties, strādā vai nestrādā. Vai arī uz kādu no veikaliem. Šis būs, tā teikt, limited offer no 7. līdz 14. aprīlim un pēc tam vēl izstādes laikā. Tā kā veiksmi. Es cenšos jūs palīdzēt maksimāli, kā varu. Man patīk šie kāti. Daudzi rakstīja, ka sen jau grib. Nu re, iespējams tagad trīstais laiks. Beidzot, velkam trešo zivtiņu. Pagāja kaut kāda stunda. Veicu dažas izmaiņas sistēmā. Pastāstīšu tulītās. Nu, ir veiksmīgi krastā. Trešā zivtiņa. Un paņēmu uz interesantu āķīti, ko es sākumā jums rādīju. Šāds kaut kāds, tā kā atstiņa. Tā tad īsumā, ko es pamainīju. Iesāku es makšķerēt ar četriem āķiem. Bija uz diviem parastais āķis, divi bija mormiška. Pēc pirmajām divām zivīm un pāris copēm es sapratu, ka uz to parasto āķi nav aršana, ka labāk tomēr ņēmu uz mormišku. Tāpat arī sapratu to, ka balto un pinku īsti negrib. Iespējams mani novērojumi, iespējams tās ir iedomas. Bet šobrīd esmu pārgājis visi četri āķi mormiška un visi, cope. Un visi četri āķi uz garneli. Un tagad atkal ir kaut kādas copes. Pirms tam uz baltajiem pinkiem kaut kā negribīgi. Biju aizbraucis sapirkt mormiškas, domāju, kad braukšu biežāk uz vimbām, bet nesanāca. Ļoti dažādas, dažādās krāsās, interesantas, citas ar kaut kādām atstiņām, citas bez atstiņām, papildināju savus krājumus. Kaut kā patīk man. Iepriekšējos gadus nebiju aizdomājies izmantot šāda tipa mormiškas, bet nu tagad sāku un īsti neplānoju baigi apstāties. Numur 4. Opiņā. Šī jau atkal skaistāka izmēra. Un nepagāja ilgs laiks kopš iepriekšējās. O augšējo āķi uz tikko pārsieto mormišku dzeltenu. Četras ir. Vēl vienu vajag, vienu karmai. Varēsim doties mājā. Tā, pastīšos, cik precīzi pulkstenis tagad. Sāku es kaut kur 20 pāri 4. Un tagad ir pulkstenis bez 10:07. Tā kā pa divām ap pusstundām 4 vimbas. Aptuveni tāpat kā pagājušo reizi. Temps. Tā kā arī vakarā atbraucot pēc darba. Smuki kaut ko var saķert.
Tikko pa upi peldēja bebrs, un redz, ka ir. Redz, ka priekšā. Un kur viņš peldēs. Viņš galvenais ieņurkoja. Man te priekšā ieņurkoja. Gar makšķerēm papildēja. Tagad reku dreifē. Te viņam kaut kur ir ala, kurā viņš grib tikt iekšā. Redz, ka tur spīrinās uz krastu. Aiziesim pie viņa pretī. O, es jau pazuda. Un te viņš ir sataisījis kaut ko. Te jau krasti iegrūši. Tāpat arī redz, ko priekšā. Te noteikti arī viņš gribēja tikt. Normiņu stīvējam ārā. Piekto. Cerams, kad izstīvēsim. Nu, hopsā. Ir. Piektā. Tā. Uz augšā jūāķi dzelta no... Bet viņai maziņa. O, uz otru kā tocap. Hopsā. Tu atpakaļ un garā. Redzējāt vienu atlaidām karmai. Bet viņa bija maziņa arī. Tā kā piecas mums ir. Un tagad tiecamies pēc sestās. Nevar beigti ar zemnormu vimbu copi. Tas nav normāli manā pusē. Kaut gan no rīta viens pazīstams čalis esot bijis. Un palicis laikam tukšā. Tā kā nav nemaz nekas tik ļoti neierasts. Sestā. Super. Un pēdējās, visas trīs pēdējās uz augšējo āķi dzeltenā krāsā. Uz vienu un to pašu. Viņu liekot jau man bija tā doma, kad ārā ir nomācies laiks, ka labāk varētu strādāt kaut kādas spilgtās krāsas. Un tā arī laikam ir. Tā. Piektā ziltiņa iet sačakā. Iemetīšu vēl bišķītiņu. Paskatīšos, varbūt bariņš uznācis. Ja nebūs, aiziesim, paskatīsimies, kas ar musariem darās tuvākajā apkārtnē. Un tajā varēsim taisīties mājā. Piejaucu klāt vēl baltos tārpus un pinkus barībai. To, kas man bija bunduliņos, tāpat uz viņiem neņem. Vismaz barību kaut kādā veidā izdaļoja. Nu re, atnākam uz nākamo vietiņu, un te tas pats. Baigi, viss sabāsts. Viens maisiņš pie otra. Cigareša paciņa. Kaut kāds mutautiņš tas tur izšķīdīs. Reku, pudelīte. Tāti tās vietiņas aizdiršas ar laiku. Labs ir. Visi labie darbi padarīti, zivis saķertas. Varam doties mājās. Kas mūs tur ir beigās salasījies? Kaut kas jau ir. Ja pareizi saskaitīju, tad sačakāju piecas. O, copi! O! Mājās tieši braucot. Vēl viena. Tikai jāiztīvē ārā. Oi, kas smuki pumpē. Nu. Ei, tas ir bonus. Mums pat nebūs nekas jālaiž vaļā.
Tas ir milzīgs plicis. Jā. Nu, tik liels plicis man nav bijis. Ej. Paskatieties, kāds smukulis. Labi, šitas arī es līdz. Kā bonusiņš. Super. Pličuks. Hopsā. Nu, tā lūk. Piecas vimbiņas. Un viens super plicis. Tāds pats apmēram kā vimbas. Vimba šī ir skaista. Ļoti tā, ko mēs nosvērām. Un tad redz, ka viena tāda mazāka. Es domāju, izdevusies cope šodien. Vai ne? Jūs domājat tāpat? Piekritīsiet taču. Un jums ir atlaižu kods vesela nedēļa. Cerams, ka jūs esat priecīgi gan par šodienas video, gan par atlaižu kodu. Ko lai pasaku noslēgumā? Daži secinājumi. Zīves atsaucas uz barību. Salmo barība strādā. Pirmoreiz mēģināju un redzu, kad strādā. Otrais. Tas, kad zīmīm vēl projām ir tas periods, ka patīk mormiška un patīk garnele. Baltie tārpi, pinki. To periods vēl laikam nav īsti līdz galam pienācis, vismaz šeit. Un var manīt, ka copes ir kļuvušas retākas, vājākas. Tas nozīmē, ka zīves noteikti lielās masas jau ir aizgājušas uz staļģeni, teteli, garozu, uz to pusi. Tur, kur viņas arī vairāk nārsto, tālāk viņas aiziet pat tur augšā pie bauskas. Bet, nu, kas ir ar to jāsadzīvo? Sadzīvojam diezgan labi. Paldies, ka skatījāties. Un tad tiekamies nākošajā video. Čau! Super!